lai uzlabotu savas ģimenes materiālo stāvokli un darītu darbu, kas pašam patīk, arvien biežāk cilvēki izvēlas uzsākt savu biznesu un reģistrē sevi valsts ieņēmumu dienestā kā pašnodarbināto personu. Kopumā 2015. Gadā ir reģistrējušās 387 jaunas pašnodarbinātās personas. Šādu lēmumu pieņēmuši arī Madonas novada Bērzonis pagastā dzīvojošie Judīte un Egils Ezerkalni. Jau gadu Egils nodarbojas ar gaļas izstrādājumu kūpināšanu. Būtībā līdz pircējiem ir Nu, svaigāks pa svaigu, 12 stundas 15 kūpina, nakti dziesēju un no rīta uz tirgu. Iesākumā gaļa kūpināta savām vajadzībām jau ierastā ārežāvētavā. Ar laiku radusies doma reģistrēt savu mājražošanu un piedāvāt produkciju tirgu, tādēļ izbūvēta kūpinātava telpās. Lai arī konkurence nenoliedzami pastāv, gada laikā jau apzināts patstāvīgo klientu loks. Skejošākais ir tas caurozis, kā ir vismazāk tie cūkai. Tur ir tikai viena garšviela, tas ir sāls. Ierīvēju sausu sāli, 6 dienas viņam man ievalkās mierīgi, tad es to sāli noskaloju, lai pieķer tas dūms klāt, jo zem sāls nepieķer uz sāli, un tad kūpina. Tas ir tikai sāls un gaļas garš un viss vairāk tur nekā nav. Mājražotāju apjomiem krāsnes ir pietiekoši liela, tās ietilpība līdz pat 150 kg gaļas. Kurināšanai tiek izmantota malka no paša meža. Malka ir alksnis, labi, ka savs mežs, ābeli no sava dārza. Tiek izzāģēta drusiņa. Egils atzīst, ka patiesībā viss dzīves ritms šobrīd ir pakārtots tieši mājražošanai, jo visus darbus viņš veic viens pats. Mums tas dienas ir tirgus dienas, tad ir gaļas dienas, tad ir salāmās dienas, tad ir kūpināmās dienas, nu tā arī tās 7 dienas arī salasās. Egila sieva Judīte ir reģistrējusies kā amatnieks. Izejot apmācības pie daļamata meistaris Vandas Podiņas, viņa apgūvusi retināta audekla lakatu darināšanu. Ir tiešām sievas, kas ir iemācījušās trīstūrīšu taisīt un no tās dzīves kāds ir vai kādu viņa vēlējusies nopirkt, bet tāds rezultāts kā man, tas man liekas izdodas man tāpēc, ka man tēvs ir mākslinieks. Es veru uz rāmja un tad es ieraugu, kā viņš tur viss tur tā izveidosies. Judīte rēķina, ka kopumā tapuši vairāk kā 60 lakati. Katram no tiem viņa piešķir savu nosaukumu. Viena lakata darināšana prasa 3 dienu darbu. Ja ir stipri tāds ļoti mazs termiņš, tad var 2 dienās, bet nu ir diezgan tāda sajūta, ka tu drusiņi tā kā piedzēries esi, jo tas ir diezgan nogurdinoši mugurai un pleciem. Lai atvieglotu sievas darbu, Egils pats uztaisījis rāmi, pie kura strādāt Judīte ir gan ērtā, gan vieglāk. Cilvēks savam priekam var darināt ar jebkuru dzīvi, kas viņam ir mājās, bet tas rezultāts, ko es sasniedzu ar savu dzīvi, tas ir pavisam kaut kas cits. Man gribētos, lai katrs trešais Latvijā nēsā manu lakatu. Sākoties jaunajam gadam, Ezerkalna ir apņēmības pilni turpināt jau iesākto un aicina arī citus nebaidīties no nezināmā. Vajag tikai mēģināt un nevajag baidīties arī no tām iestādēm, kurām ir, protams, savas prasības, jo tas viss ir izdarāms. Un viss ir cilvēkiem ej un cilvēkiem jautā tas, kas tevi interesē, kad valsts ieņēmuma dienestā es gāju 3 mēnešus uz prasīju jautājumus, nezināju, kā ir papīri jāraksta un ļoti pretīm nākojuši cilvēki, tā kā no tā arī nevajag baidīties. Ezerkalna īpaši novērtē iespēju pašiem noteikt savu darba režīmu. Tā ir neatkarība, tu pats sev priekšnieks esi. Tu zini, ka tev uz to dienu vajag, tu saražo. Tu iztirgo, pēc tam tu zini, ka tu atkal tad, tu zini tad, un tas pat dod tev lielāku spēku varbūt darboties, jo tu pats nosaki savu darbošanās režīmu. Pieminot bezdarba līmeni Latvijā, Ezerkalni tikai nosmaida. Nevajag tik daudz domāt, vajag rīkoties. Lai mums visiem šogad pietiek drosmes uzdrīkstēties.